Šis Džeka Rasela terjers Arčijs ir tipisks Covid laika upuris. Cilvēki paņēmuši kucēnu pirms 2 gadiem, īsti nerēķinoties ne ar viņa raksturu, ne ar vaidzībām. Arčijs dzīvojas dzīvoklī un nebija pieredināts pat nokārtoties ārā. Šovasar saimnieki atdeve suni patversmē, sakot, ka darba dēļ nevar veltīt sunim pietiekami uzmanības. Reno, pagaidi, viss labi. Tad ir tādi gadījumi, kā piemēram Reno, kad mazbērni izdomā, ka Omīte ir vajadzīgs sunītis, un tad pēc Omīte tiek pie šitāda izmēra sunīša. Jā, un tad sunītis tiek iekabināts ķēdē, jo 80-gadīga Omīte nespēja ar viņu pastaigāties. Dzīvnieku aizstāvji cer, ka drīzumā saimā nonāks likumprojekts, kas aizliegtu suņus turēt ķēdē. Jaunie iemītnieki ieplūst patversmē ikdienu. Lūk, šie divi kucēni ir vien 3 mēnešus veci. Pirms 1,5 nedēļas atrasti Siguldā pie miskastes. Čau, vilks! Viņu kā vilku mums atveda! Beigais vilks, te ir laika! Un šo 8-gadīgo suni vārdā Lele, vecais saimnieks pārdevis ar māju, bet jaunie saimnieki veselu gadu turēja malkas čūnī. Miezes būv jau normāli, bet suņa psihai tas ir ļoti graujoši, viņš tumsāka sēž. Dažiem atrastiem dzīvniekiem ir čips, kā šai aprīlī atrastajai haskie kurcītei Abigailai. Mēs redzējām, ka viņam bija meklēts mājas, un pēc tam mēs viņu dabūjām no ielas, bet tam cilvēki vispār necēla telefonu vienkārši. Daudziem arī čipu nav, bet te nonākt ne tikai suņi un kaķi. Nesen bija, ka cilvēki gribēja iedot jūras cūciņus. Mēs pateicām, atvainojiet, šobrīd uz momentu nevaram uzņemt, atsūtiet bildes, palīdzēsim atrast mājas. Te pašā vakarā vai nākamajā, es vairs neatceros precīzi, bet bija pie vārtiem kasteri jūras cūciņām. Tieši tāds pašs skaits, kā vēlējās mums atdot. Blakus voljerā ganās kaza, ko mēneša sākumā atrada Ogres novada mežā. Vēl viens nodalījums, ko izveidoja pērn, ievainotām vārnām. Ja izdosies putnu izārstēt, laidīs ārā. Ja ne, te būs mājas uz mūžu un drošs launaks, kas piesaista brīvībā esošus sugas brāļus. Ulūbele tāpat kā iepriekš bija paziņojusi Daugavpils patversme šobrīd ir pārpildīta. Te jau ir 500 suņu un kaķu, kas ir uz kapacitātes robežas. Vien dažas brīvas vietas palikušas patversmē ķepu ķepā Ozolnieku novadā. Diemžēl jā, mēs arī redzējām to statistiku, ka pie mums nonāk ļoti daudz suņu, kas ir vecuma ziņā jauni. Tātad līdz 3, citi līdz 4 gadu vecumam ir ļoti daudz kucēni, kas nonāk. Un, diemžēl, tas adopcijas procents arī ir ļoti, ļoti zems, ja salīdzina ar to dzīvnieku skaitu, kas nāk iekšā. Kā novērojusi patversmes ķepu ķepā vadītāja, saimnieki tiek vaļā no jebkuriem, arī šķirnes, suņiem un kaķiem. Ella Simjonova, Dzintars Spriņģis, Latvijas televīzija.